Re, viss ēters ir te! Un no atkal pašmāju aktualitātes. Bauskas novadā pie Skaistkalnes septembrī tika pabeigti ilgi gaidītie remonta darbi, gandrīz kilometru garā ceļa posmā. Taču jau tagad redzams, ka darbi veikti nekvalitatīvi. Remonta darbu pasūtītājs uzņēmums Latvijas valsts ceļi skaidro, ka darbi neesot pieņemti. Cik liels defektu apjoms būvniekam būs jānovērš, tikšot noteikts pēc papildu pārbaudes. Skaistkalni jau sen pāraugusi ciemata robežas un apūve izveidojusies arī aiztām. Tāpēc bijis tikai likumsakarīgi, ka iedzīvotāji vēlējušies arī normālu ceļu. Šovasar uz ceļa V1020, kas ciematu savieno ar novada centru Bausku, nepilna kilometra garumā pie Skaistkalnes veikta dubultā virsmas apstrāde. Tomēr jau pēc pāris mēnešiem iedzīvotāji sociālajā vietnē Facebook norādījusi paveikto darbu slikto kvalitāti. Uz vietas satiktie vīri teica, ka neesot vietējie, bet par kvalitāti. Neesot pārsteigt. Kā visi Latvijā? Pagasta pārvaldnieces telefons sarunā stāsta, ka par ceļa remontu aktīvi cīnījušies iedzīvotāji, vākuši parakstus, rakstījuši vēstules, bet rezultāts nesis vilšanos. Mēs arī satikušies visu pārvaldnieku un tieši par šo runājām par šādu virsmas atjaunošanas veidu. Protams, nav putekļu, protams, varbūt ir beidzis nav, bet nu, kvalitāte tur ir apšaubāma. Tiešām cilvēki par to arī ir diezgan neapmierināti. Problēmas ar dubulto virsmas apstrādi pagājušajā gadā bija teju visos remontētajos posmos visā Latvijā. Šogad pēc Latvijas valsts ceļu datiem Zemgales reģionā ar šādu metodu remontēti vien trīs ceļu posmi – Dobeles, Aizkrauklis un Bauskas novados. Kā rakstiskā komentārā skaidro uzņēmums Latvijas valsts ceļi, problēmas esot tikai šajā posmā. Autoceļa Likverteni Jaunsauli Skaistkalne posmā šajā sezonā veikta dubultā virsmas apstrāde būvnieks SIAT CBF Igate. Darbi nav pieņemti un nākamgad būvniekam būs jānovērš defektus par saviem līdzekļiem. Nesen ir saņemts uzraudzības gala novērtējuma ziņojums. Izanalizējot to, iespējams tiks veiktas vēl papildus pārbaudes, kā arī precīzi tiks noteikts, cik liels defektu apjoms ir jānovērš. No uzņēmuma Igate preses sekretāra saņemam vien formālu rakstisku atbildi. Par situāciju zinām un pašlaik noskaidrojam defektu rašanās iemeslu. Garantijas laikā radušies defekti uz ceļa tiks novērsti par būvnieku līdzekļiem. Jāpiebilst, ka šovasar šis pats uzņēmums veicis plašākus remontdarbus lielākā posmā šī paša ceļa otrā galā. Un arī šeit kvalitāte varētu vēlēties krietni labāku. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.